Re, viss ēters ir te! Šagad aprīlī Terehovas robežkontroles punktā aizturētie muitnieki kukuļos ņēmuši faktiski sīknaudu, kukuļus lielumā no 1 līdz 2 eiro. No autovadītājiem nelikumīgā ceļā saņemtā nauda tika slēpta formas tērpos un dienas ģērbtuvēs. Par kukuļu ņemšanu aizdomās turētajiem muitniekiem draud brīvības atņemšana un mantas konfiskācija. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Kukuļdošana un kukuļņemšana kā tradīcija un muitas uzraugi, kuri varētu strādāt par burvju māksliniekiem. Šādu stēlēnas apzīmējums prokurori veltīja Terehovas robežkontroles punkta darbiniekiem, kurus aizturēja šogad aprīlī aizdomās par kukuļņemšanu. Sākotnēji tika aizturēti 29 darbinieki, bet par aizdomās turētiem atzīts 21 muitnieks. Viens no viņiem ir miris, bet vēl 5 ar prokuratūru noslēguši vienošanos par vainas atzīšanu un sodu. 15 darbinieki drīz stāsies tiesas priekšā. Tur bija skaidrs, ka ir uz ko pievērtāts, ir vienkārši uzreiz jau zinot, ka lai šoferis netiktu tur pastiprināti kavēts un viņam nepiesietos par kādu iespējamo sīkumu, kaut arī visam viņam ir kārtībā, viņš kaut vai pat 2 eiro iedod un viņš tiek palaist. Šī gadījumā šī te nauda tika saukta par pusdienu naudu. Kukuļos muitnieki saņēma arī dažādu nomināla banknotes no 5 līdz pat 100 eiro. Apsūdzētie muitas uzraugi uzreiz pēc kukuļu saņemšanas tos slēpa formas tērpu uzplečos, speciāli piešūtās iekškabatās un pat dienesta lukturīšos. Šajos kadros ir redzams, ka tālāk naudu nes uz slēpņiem, kas bija ierīkoti dienesta ģērbtuvē. Kukuļošana un kukuļņemšana Terehovā tika fiksēta no 2020. Gada decembra vidus līdz šī gada aprīlim. Jāteic, ka pēdējā laikā kukuļošanas gadījumi ir mazinājušies. Tie signāli, kas šobrīd pienāk no robežas un tā intensitāte, kādā muitas amatpersonas ziņo par kukuļa piedāvājumiem, norāda, ka pirmkārt šī kukuļošanas fakti ir krasi mazinājušies, un arī muitas amatpersonas izprot šo te problemātiku un labprāt ziņo par korupcijas gadījumiem, jo viņi saprot, ka tikai tā mēs kopīgi varēsim mainīt šo te situāciju. Prokurors Kaspars Andruškins ir pārliecināts, ka apsūdzētie muitnieki saņems taisnīgu sodu. Šobrīd izmeklēšanas iestāžu šīs te iespējas izmeklēt noziedzīgas nodarījumus ir ļoti plašas un mūsdienīgas. Es ticu un es esmu pārliecināts, pretējā gadījumā mēs ar kolēģi nebūtu sāvuši apsūdzības, ka šajos kriminālprocesos pierādījumu kopums ir pietiekams, lai tātad personas saņem taisnīgu sodu. Ja kukuļņemšanā pieķertos muitniekus atzīst par vainīgiem, viņiem draud brīvības atņemšana no 2 līdz 10 gadiem ar vai bez mantas konfiskācijas, liegums uz noteiktu nodarbošanos vai liegums ieņemt konkrēto amatu. Ilja Kozincoto Ailts, Latvijas televīzija.